Vēzis skar vienu no 6500 bērnu. Bērniem vēzis ir reta slimība un tā būtiski atšķiras no pieaugušo onkoloģiskajām saslimšanām. To arī ārstē atšķirīgi, stāsta bērnu hemato-onkoloģi Anna Valaine. Un, lai gan Latvijas ārsti dara visu iespējamo, lai bērnus ārstētu pasaules līmenī, līdz šim būtisks trūkums bija pašu dalība pētījumos. Ir ārkārtīgi svarīgi, sevišķi tādā valstī kā Latvija, kas ir ar mazu iedzīvotāju skaitu un mazu gadījumu skaitu, ka mums ir starptautiska sadarbība, jo tas mums dod iespējas gan mācīties, gan pacientu gadījumus likt kopā, piedalīties lielos pētījumos, ir nevien pētniecības jautājums, bet īstenībā nākotnes terapiju attīstības jautājums. Tāpēc bērnu slimnīca šodien rīkotajā jubilejas konferencē kā nozīmīgs panākums tiek izcelta Šveices un Latvijas sadarbības programma, kas šajās dienās sāk darbu. Šveicē iegūdot nevien 7,5 miljonus eiro līdzfinansējuma, bet daloties arī zināšanās ar Latvijas speciālistiem bērnu vēža aprūpē. Sadarbība notiks nevien ar Lozānas un Cīrihas bērnu slimnīcām, tā pavērs plašākas iespējas sadarbībai ar labākajiem speciālistiem. Mēs pastāvīgi būsim daļa no šobrīd labākās informācijas, kas ir pieejama. Tātad tas ir kā nebeidzams klīniskais pētījums, kur mēs pastāvīgi izmantojam jaunāko informāciju un mainām savu ārstniecību. Vēl mums būs iespēja izveidot tātad, patoloģijas dienestu, digitālās patoloģijas dienestu, attīstīt savu molekulāro diagnostiku, izveidot biobanku. Tam, ka Latvijai bērnu vēža ārstēšanā ir kur augt, uzsver arī veselības ministrs, piebilstot, ka Šveice iedos nozīmīgu finansiālu atbalstu iespējai, kurai līdz šim Latvijas budžetā līdzekļu trūka. Ja, piemēram, kādreiz bija tā kā 10 bērni mīts gadā no onkoloģijas, tagad samazināja to cipari. Ja? Un es domāju, tāds programma un tā kvalitāte, kas nāks klāt, es domāju, ka tas mēs tiksim pie tā vidēji Eiropas Savienības līmenī, un tas arī nav nepieciešama ļoti ilgu laiku. Tas ir svarīgi Šveicai, jo mēs saprotam, īpaši lasot ziņas un situāciju pasaulē, ka jūs nevarat būt droši un pasargāti vieni paši. Mums ir jāturas kopā, mums ir jāpalīdz viens otram, vajag sadarboties. Un Šveica ir apņēmusies nodrošināt labklājību, mieru un drošību Eiropā. Un tas ir šajā kontekstā. Piebildīšu, ka Latvija ir starp 13 Eiropas Savienības valstīm, ar kurām Šveica šādi nolēmusi sadarboties. Zandozo Balodelas Peršavi Latvijas televīzija.